Re! Viss ēters ir te! Un nesteidzīgi rit arī 5 līdz 11 gadus vecu bērnu vakcinācija. Nacionālā veselības dienesta dati liecina, ka līdz vakardienai pirmo poti saņēmuši 1223 bērni, jeb mazāk par procentu bērnu šajā vecuma grupā. Latvijā bērnu vakcinācija sākta tikai 16. decembrī, un ārsti īpaši aicina vakcinēties bērnus ar hroniskām slimībām. Bērniem tiek potēta 3 reizes mazāk Pfizer-BioNTech vakcīnas deva, un vienā pudelītē ir 10 devas. Lai gan vairāk ģimenes ārsti sūdzējušies, ka zemās intereses dēļ nevar savākt 10 bērnus, lai sāktu vakcināciju, poliklinikās un arī bērnu slimnīcā izveidojušās pat pieraksta rindas. Tas, ko šobrīd liecina Veselības centra apvienības pieejamais pieraksts, tad laika posmam šajās nedēļās, kas ir šī nedēļa un pirmā nedēļa pēc jaunā gada, ir vakcinācijai pierakstīti vairāk nekā 300 bērni. Arī bērnu slimnīcā pieraksta rinda bērnu vakcinācijai sniedzas līdz nākamās nedēļas vidum, un arī šajā rindā pierakstīti nepilni 300 bērni.